Vai atceries, ko apņēmies paveikt un apsolījis sev šī gada sākumā? Jā, gads neizvērtās gluži tāds, kādu to katrs bijām iecerējuši. Bet mēs ticam, ka tu atradi iespēju savus mērķus piepildīt, vai to vietu ieņēma citi, ne mazāk vērtīgi izaicinājumi. Iespējams, ka jaunas personīgos sasniegumus un pilnas tribīnes šogad nomainīja pilnvērtīgs laiks kopā ar savējiem. Ar tiem, kuriem mēs esam vajadzīgi visvairāk. Jo tieši atbalsts un kopāspēks šogad izrādījies svarīgāks nekā jebkad agrāk. Notikumi ap mums attīstījās neticamā ātrumā, taču spējām arī apstāties un gūt prieku no vienkāršām lietām. Un noteikti kļuvām iecietīgāki it visā, jo sapratām, ka aiz katras maskas slēpjas tāds pats cilvēks, kā mēs paši. Izvirzītos mērķus sasniegt nebija viegli, bet tas ir mācījis mums kļūt radošākiem. Un mums patīk, ka tieši tā mēs kopā ar tevi varējām paveikt brīnumainas lietas. Lai radoši, veselīgs un kopā spēka pilns nākamais – 2021. gads.